Kuram bērnam gan nepatīk no sirds izskrieties, un ja par to vēl pienāks medaļa un balvas, prieks ir divi tik liels. Dienu pirms Lielā Rīgas maratona 11. Novembra Krastmalu piepildīja tūkstošiem bērnu. Dalības sacensībās ņēma visi, gan tie, kuri ieviet skolā, gan tie, kuri savām kājām spēr tikai pirmos soļus. Kādas emocijas valdīja sacensībās, to vēroja Kārlis Roķis. Lai arī aiz logas šodien pūta augsts vējš un ik pa laikam uzlīja lietus, tas nebija šķērslis tūkstošiem bērnu mēroties spēkiem skriešanas prasmē. Kamēr lielie skrēja 800 metru distanci, mazākie, kuri vēl tikai spēr pirmos solīšus, kopā ar vecākiem pārvarēja šķēršļu joslu. Pie medaļām un kārumiem tika visi. Galvenais – noskrēt distanci. Tu jau es tā skatos, šodien esi noskrējusi un medaļu dabūjusi, ja? Jā. Bija grūti skriet? Nē. Nebija grūti. Forši skriet ir. Kamēr vieniem tā ir pirmā sporta godalga, citam jau mājās dažas ir iekrātas. Šī tev ir, teiksim, tā pirmā izcīnītā medaļa tādā, kaut kādā sporta disciplīnā, ja tu kaut ko citu jau nodarbojies arī un tev citos sporta veidos varbūt kāds godalgs jau. Šī ir mana trešā. Kur tev pārējās? Man ir divas judo medaļas. Daudzās ģimenēs šī būs sportiska nedēļas nogale, jo rīt savas atos Krastmalā nomainīs viņu vecāki. Vai tētis rītdien arī piedalīsies lielajā maratonā? Ja domāju, ka da. Es domāju, ka jā. Šodien es jūtu līdz dēlam, bet rīt viņš jūtīs līdz man. Vai ne, Arķum? Arķum, ka? Es domāju, ka bērni ņem piemēru no vecāka, kas rītdien skries la Telekom Rīgas maratonā, un viņi arī grib jau no pašas mazotnes izaugt tādu pašu kā viņu vecāku. Ja pagājušo gadu mums bija 350 bērni, tad šogad mums ir vairāk nekā 7000 bērni. Pasākuma organizātori mazumtirdzniecības uzņēmums Rimi ar lepnumu atzīst, šis ir lielākais bērnu skriešanas pasākums ne tikai Latvijā, bet arī Baltijā. Nākamgad Krastmalā plānots pulcēt jau 10 000 mazo skrējēju. Kārlis Roķis, Tomas Zbeķeris, Latvijas televīzija.